ir mūsu ceļojuma 15. diena, un esam nonākuši Sarlat le Caneda, kas atrodas Dienvidrietum Francijā. Tā ir kā paradīze arheologiem, jo šis reģions ir patstāvīgi apdzīvots jau vairākus 10 000 gadu, tāpēc tā ir pievilcīga arī turistiem. Pašā vecpilsētā senā kapelā ierīkots tirdziņš, kur iegādājāmies pastētis. Vēl tikai atliek izpētīt vārnīcā, ko īsti esam nopirkuši. Jā, viens no dārgākajiem ēdieniem mums tā revertē. 20 eiro 100 gramu. Visapkārt redzamas senatnīgas iedzelta un akmens mājas ar bagātīgiem rotājumiem. Kādu aiciņu pavadām staigājot pa vecpilsētu un izbaudām arhitektūru. Nonākam pie skaista parka ar strūklaku. Izmetam vēl aplīti caur pilsētu un dodamies uz mašīnu. Labi, ka tai nebija uzlikts bloķētājs, jo samaksājām tikai par pusstundas stāvēšanu. Dodamies tālāk. Ceļš ved gar milzīgām krājām un kalnu alām. Pa ceļam piestājam un sabildējām Arku tiltu. Vēlāk tādam pašam arī braucām pāri. Vietām kalnos ir uzbūvēti restorāni, kur var labi paēst un pie reizes apskatīt kalnu alas. Pa ceļām caurbraucam daudz mazām kalnu pilsētiņām, kuras arī rotā dzeltenīgās mājas. Dažas šķiet būvētas no šo pašu klinšu bluķiem. Kalnā ir kāds jokains piemineklis ar sen francūzieti, kas sensenos laikos esot dzīvojis šajās kalnālās. Nonākam līdz kārtējai pilsētiņai kalnos – La Roque Gageac. Tā ir kalnos veidota mazpilsēta ar skaistu pili pie upes, par kuru turisti vizinās ar kanoju laiviņām un gidu kuģīšiem. Šī pilsētiņa ir ļoti jauka vieta, kur atpūsties ar visu ģimeni. Sekojot citiem turistiem, arī mēs kāpjam augšā kalnos apskatīt pilsētu. Tas prasa ļoti lielu piepūli, jo ārā ir nežēlīgs karstums. Pēc nogurdinošās pastaigas tā tik vien gribās ar visām drēbēm ievar tupītē un atvēsināties. seko serpentīna ceļš ar 50 km/h lielo ātrumu. Nepārtraukti krīt cieta ausis un brīžiem nav ļoti omulīgi skatīties lejā no kraujas malas. Ap 7 vakarā tiekam līdz šīs dienas pēdējam galamērķim Rokamadūrai. Rokamadūra izvērtās pa vienu no slavenākajām svētceļojuma centriem, pēc tam, kad 1166. gadā šeit tika atrastas senas kapenes ar nesatrūdējošu ķermeni, kas tika piedēvēts Agrīnam Kristiešu Eremītam svētajam Amadūram. Šim atklājumam sekoja neskaitāmi brīnumi. Rokamadūra, kas joprojām ir svētvieta un vienlaikus populārs turisma centrs, atrodas fantastiskā vietā – Skriņšāina Platao virs Alzū ielejas. Paspējam uz infocentru, paņemam kartes un laižam baudīt kalnos uzbūvēto pilsētu. Vispirms izpētam to no tāluma ar binokļiem. Baznīca plašā kraujas augšā vispār šķiet kā pārkārusies pāri malai un ir tik nestabila. Pašu pilsētiņu īpaši nemaz neložņājām, jo daudz baudāmāks skats uz to ir no malas. Sāks atomst un pamazām atvadāmies no Rokamadūras un dodamies tālāk uz Milavu apskatīt augsto tiltu.